Re, viss ēters ir te! Valmieras teātra apaļās zāles ringā skatītāji cieši sasēduši, vairākumam pat nenojaušot, ka valstī tiko izsludināta ārkārtas situācija. Pieņemšanas izrādes parasti pulcē teātra darbiniekus, draugus un tuviniekus. Visi noskaņoti baudīt mīlas stāstu. Režisora Georgija Surkova un dramaturģis Madaras Rutkevičs skatavus variantu amerikāņu autora Roberta Džeimsa Vollera romānam Medisons apgabala tilti, pēc kura 1995. Gadā uzņemta arī slavenā filma ar Merilu Strīpu un Klintu Īstvudu. Bet izrādē tilti galvenajās lomās ar Elīnu Vānu un Tālvaldes Lasmanis, un tā veidot kā mammas pēcnāvas vēstuli bērniem, atzīstoties slepenā mīlas stāstā. Vīrieši ajavā vēl pasniedz ziedus sievietēm. Tie rindīgi. Līdz ar starprīti pienāk arī ziņa par valstī izsludināto ārkārtas stāvokli un par atcelto pirmizrādi. Tas nozīmē, ka šī izrāda tilti, ko mēs šodien skatāmies, ka pieņemšanas izrādi, īsto pirmizrādi piedzīvos tikai aprīlī. Un es ceru, ka viņi pa to laiku briedīs, aktieriem pietiks spēka, nepiedzīvot tās pirmizrādes enerģiju saglabāt sevi un nospēlēt, tad, kad atkal to varēs. Izrādē ir tēli, kas nav grāmatā. Tie ir manas pašas radītie, bet tas stāsts jau pamatā. Nekās arī valstī ir aplikums. Tas tā kā Ulmans teica, palieciet savās vietās, es palikšu savās, es to pateicu. Izrādes darbība notiek Amerikā 20. Gadsimta 60. Gados. Aijavā kopā ar vīru un pusaugu bērniem mītošā mājsaimniece Frančeska pirmo reizi mūžā nolēma nebraukt līdz ģimenei uz gada tirgu un nejauši viņas mājās ieklīst apmaldījies fotogrāfs, kurš meklē tiltu žurnāla National Geographic uzdevumā. Stāsts jau pats par sevi, nu, viņš ir tik cilvēcisks, tik... Man liekas, ka pat cilvēkiem, kuri nav piedzīvojuši savā dzīvē vēl kaut ko tādu, nu, nevar nejust līdzi tiem varoņiem. Ko jūs varbūt šī mēneša laikā izrādē gribēsiet pamainīt vai uzlabot? Diemžēl tas mums nesanāks, jo man ir tur tālākie plāni, man jābrauc tālāk strādāt, un ar to mūsu darbs arī beigsies. Tas iespējas ļoti interesanti, jo es šo izrādu vairāk nespēlēšu, jo es dodos garākā atvaļinājumā. No tādā pelnītā un gaidītā atvaļinājumā, iepšu dekrētā. Aktieru darbs, ļoti laba scenogrāfija, kolosāli, kad ūdens ir iekšā, ja, un vispār aktrises, ja, un arī vecākās paudzes aktieru izmantot, kas bija ļoti patīkami. Mēs dzīvojam līdz, protams, un man pašai arī ļoti patīk spēlēt pieņemšanas, jo it kā varbūt tad arī visvairāk ir, nu, viens puses ir uztraukums, jo tie ir tavi kolēģi. Pat šādā, varētu teikt, lasījuma formātā mūsu aktieri strādā ārkārtīgi smalki un līdz pēdējam, nu, ļoti godīgi galvenais. Valmieras teātrī viesojās Anete Lesīte un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.